Piena protesti sākušies arī Latvijā. Šodien Kurzemē, Grobiņā un Liepājā lauksaimnieks Jānis Jansons dalīja pienu. Vairākas tonnas piena ar prieku saņēma daudz vietējie iedzīvotāji, bet lauksaimniekam Jānim Jansonam ir 150 piena govis. Un ik pēc divām dienām viņš pārstrādātājam nodod 8 tonnas piena, par ko vēl pērn saņēma aptuveni 50 centus litrām, bet kopš februāra sākuma tikai 30 centus par litru. Es uzskatu, piens nav eksporta produkts, jā, ekstra produkts, lai viņš būtu kā veidot kādam biznesu. Tirgotāji varēja advekātāk tomēr šos uzcenojumus, būtu vairāk cilvēku pirkuši, un šeit šodien ir pierādījums. Grobiņā vairāki simti, bet Liepājā pat 1000 iedzīvotāji pauda atbalstu zemniekam un priecājās par iespēju iegūt pienu. Zemkopības ministrija šobrīd gatavo informatīvo ziņojumu valdībai, kā atrisināt krīzi piensaimniecības nozarē, bet plašāk par protestu Kurzemē stāstīsim Panorāmā.